Labdien! Es šodien atrodos pie 371 organizatoru mājas, kas jau 21. Martā klubā Firstmir rīkos neaizmirstamu otrās sezonas finālu. Tas solās būt lielisks pasākums! Ko vispār, ko pēc pusfināla darījāt? The huizim grūzījos. Par ko? Nu, blē, nesagāju, kroču riktīgi samācījos. Hei, nu, paskat, paskat, zārā. Oh my god, tas ir tas vīrus, par ko visi runā! Man ir ideja! Smējās, ka sauc uz sevi par battle galvu. Paiet trīs gadi un es uzturu visu battle galdu. Un tas nav joks vai prikols, laiks rāda, kas ir vīros. Miera nav manos pirkstos, tāpēc redzi šeit un titros. Ei, pasaki man, kā zelts zivs esmu tīklos. Atkal nauda man šeit zvan, laikam jātais ir TikTok. Savācu 25 tons kā Stonehenge rings, ģēnijs kā Dustins un Stranger Things. Es neesmu tas, kas veiksmei tic, daru lietas, jo zinu tās lietas pirks. Ja tu man jautā, kāpēc par mums neraksta ne TV, nec ne Delfī, bez tā jau miljonu skatījumu. Tagad pasaka, kur šeit jūtas debils. Divos gados iekrojam Rīgu, dāmas lok drēbis, ātrāk par cīgi un slīmens Baltijas batlā. Tu to redzēsi 21. martā, ej, jo! Tas pats vecais Q vai Q money, kā gribi saukt, tā sauc brāl. Es braucu stālu, man kalnu nav, dedzinu eiro, pelnu naudu. Man kauns, brāl, būt tavā vietā, tev čokot betlā vislabāk piestāv. Organismā ir viena ripa, divi vārdu sargi. Iemetienā man pajāt tiešām uz tavām jūtām, ar tām nejūt, ka labāks būt. Daru visu, kas ir manos spēkos, pāim malā lūdzu. Vai vispār tomēr labāk izej ārā un pie reiz visu izlej ārā. To, ko māte tava sauc par ambīcijām, nodot plus mēslus amfibijām. Tas ir reps, tas ir neida huļāts. Jaunie pirāti zem rozā purām pie Maika Flamingo. Pozā runā, ej gringo, taus trams rozā namā. Man toni gramā savu spēku jūt. Visur topā tagad dārgs ābols. Viņam Apple, viņai Apple, bet tavā topā tikai Adam ābols. Man ir tikai traki stafi manā topā, jo veikalu saviju kūlinī. Flows tik glīti pa beach lead, ka tas paslīdētu arī ūdenī. Shoutouts 371, gaidam sezonā 3 un miers. Salspils kārtēk, jūmani sārā, seko līdzi un atpaliec. Parādījos pēkšņi, ne no kuriens. Norīstījos, bet tagad turies. Es rādu skillus kā MMA. Ja divanā pir, tad nerunā. Bet pie mīķa klāt un kustini prāt. Kā kubiku, rubiku, krati to publiku. Nerunā, būši tu stop. Nebija man laika, pieredzi krāt. Gribēju mīķi tik piedzināt. Vārdu pa vārdam pieliekot klāt. Ar pustukšu bāku tev netik tālu. Kā salausta kāja, debils rīms ir jāizstāj. Ar intelektu ne bazaru tād. Kad tukšo metru vai līniju trek. Nu tad ieraksta treku, ko ierakstīju. Šķiet narik zem kreka no zivju ceha. Repa jūra kļūst ļoti sekla. Tāpēc ejam atpakaļ uz Wu-Tang. Vai nothing but a G-Tang. Vai jāsaka man trīs reiz. Tad bang, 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 viņi visi beigt. Kikaps bija šeit, tātad visi sveiki. Es gribu bliest tie nulis čīks, tiem divinieks par uzvedību. Man skili briest un tūlis rīms, tas viss iekš 2-1-0-3. Neesmu tas, kas sēž gaitaņa galā ar Heineken aļāru uz laiku kampajāt. Es iedasmojos no kaizera skaņām, tev nebūs pohuj, kas saiferī darās. Paspiež rok, tā kā pasniegs, droši tevi apgaismoši. To pasniedzot, lai atrieptos tevi apciemoši. No malas tu čipa tāds skaties, ko? Ja pacels balvā šeit naudu čomi, tad jūtīsies kā Al Capone. Kaut beigās kļūtu par alkoholik, parād vien rindu, kura nav hujova. Kā jūtos, nezinu, kauns vai niknums. Jums laikam augt vajag citur. Lejiet ūdeni kā ūdens kritums. Punchlainiem laikam sausais likums. Domā Dainārs cipa plato viņš. Ņemšu bounty, bet ne batoniņu. Daru tā, lai visi saprot skilu. Es ar vienu rindu jūs saproku divus. Iekš 2-10-3-7-1. Videoklips kā no 30-tiem. Uzmini, nu kas būs līderis tiem, kuru teksti skan tā kā bībere dziesmas. Ar vēsu prātu šeit metu liesmas, kuras sagaidīs te pat vecumdienas. Un es rakstu tās, tā kad esmu viens. Un es rādu pīs, tā kad rādu cieņu. Izdevību klāt.
klāti ir jālabī prasa. Būs viens, divas cīņas un papildus battles. Pacena smagi, grib pacelt to paku. Lai saldē palik mājās, to atņemsim našķus. Pat priekš vegāniem mēs izdarīsim baudāmi. Kā klubā mazāk vietas būs kā piramīdas augšā. Liksim publikas rindām par rindām kritiski spriest. Tev nevajag 18, lai atzīmētu 21. Pēc biļetēm jau vašāk skrien, lai būtu klāt bez šābām. Jo šis pasākums te solās būt par Austrāliju karstāks. Izdalām vibe, ja prasāt bīfs, jums skillus beat radīs krasta vīri. Citi īpašie viesmiķim pieskaras paši un papildus garšai būs siera plata. Ieesi te paspēsī, gaudā ideāls seits un cāc jau ieturēt gavēni, ja tu uz diētu seisi. Vari pietaupīt naļiku, cerot redzēt šo netā, bet tarpīt nariku ķešā, tu tomēr paliksi bešā. Tāpēc ierodies uz vietas dzirdēt reperu pantus, kuros galvu tu kratīs, līdz vajadzēs rezervas sprandu. Stop! Viss. Vecīt, man likās, šitā notiek tikai filmās. Fū, labi, ka tā. Klau, mums jādodas atpakaļ finālam gatavoties. A mums palika vēl pica? Es nezinu, jāskatās. Ej, spēc mirti.